Bet no rītdienas, no 6. aprīļa Latvijas televīzijas pirmajā kanālā katru ceturtdienu 19:30 būs redzams jauns izglītojošs dzīves stila raidījums Tava darīšana. Raidījumu vadīs uzņēmēja un televīzijas personība Marta Selecka un biznesa stratēģis Jānis Kļaviņš. Viņus abus šorīt esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt. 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 Jā, nu Marta, nu tev pieredze raidījumu vadīšanā gana plaša, nu Jānim gan, es saprotu, pirmā reize, nu kā tad bija ielikt šajā amplua uzreiz? Es gribētu piebilst, šī nav pirmā reize. Tomēr. Es esmu uzvarējis raidījumā Tīņa trako apmēram 90. gadā, bet ja to mēs neskaitām, tad gan. Man bija interesanti. Es uzskatu, ka es lomā ieeju palēnām, bet pamatīgi. To gan Marta var, protams, komentēt labāk. Izdevās Jānim? Es domāju, ka noteikti izdevās, jo Jānim bija mūsu raidījumā īpaša loma. Viņš bija ne tikai raidījuma vadītājs, bet viņš bija tāds raidījumā arī kā padomdevējs. Jo viņš ir konsultējis vairāk nekā 700 vietējos uzņēmējus, un viņš ir ļoti pieredzējis biznesa stratēģis un ļoti gudrs biznesā. Un, liekas, visiem raidījuma dalībniekiem bija ļoti, ļoti interesanti ar viņu. Es ceru, ka viņiem ar mums bija tikpat interesanti, kā mums ar viņiem. Raidījums par uzņēmējdarbību. Kāpēc mums šobrīd tāds vispār ir vajadzīgs? Es teiktu, ka tieši šobrīd viņš ārkārtīgi ir vajadzīgs, jo šie ir neskaidri laiki. Un neskaidros laikos mēs redzam lielāko kādu sociālu aktivitāti. Un tad parasti jautājums ir par to, ka ja man dzimst bērns, vai man turpināt karjeru pēc tam tur, kur... Es viņu esmu iesācis, vai ne? Vai, piemēram, ja man atliež no darba, varbūt man jāmeklē cits darbs. Un tad es gribētu cerēt, ka mūsu raidījums ne tikai izklaidēs, ne tikai izglītos, bet arī iedvesmos cilvēkus padomāt par to, ka īstenībā taču var nodarboties ar uzņēmējdarbību. Un tas nenozīmē, ka, ja tu nodibini mazu uzņēmumu, ka tev obligāti viņš jāaudzē līdz kaut kam ļoti lielam. Reizēm mazs uzņēmējs ir ļoti labi nodarbošanās uz mūžu. Tad sanāk apceļojot mazos uzņēmējus dažādos reģionos? Mēs visi sādus mēģinājām apceļot gan lielos, gan mazos. Un tādus, kas ir sākuši savu uzņēmējdarbību Latvijā un uzbūvējuši savus uzņēmumus līdz tādam stāvoklim, ka viņiem ir vismaz viens darbinieks. Jo, kā Jānis saka, ja tu esi uzņēmējs tikai pats, tad tu domā, kā amatnieks, un tu esi amatnieks, un esi uzņēmējs. Mēs skatījāmies tieši uz uzņēmējiem. Mm. Mēs pārsvarā domājam par maziem vidējiem, lai iedvesmot citus rīkoties. Ja kaut cik, sako, līdz ziņu plūsmē, nu nevar nepamanīt ļoti izplatītu tādu vēstījumu par to, ka uzņēmējus valsts ne tā, ka neatbalsta, bet pat reizēm spiež nost, un vispār visa uzņēmēja darbība Latvijā tiek iznīcināta, te jau vai mērtiecīgi no politiķu puses, ļoti tāda drūma aina tiek iezīmēta. Nu, kāds ir jūsu skatījums? Nu, te man komentāru ir vairāk nekā mums ir laika, bet es mēģināšu īso versiju. Reizēm publiskā telpā esošo viedokļu daudzums nāk no vairākuma, vai ne? Tātad, ja mēs vienojamies uz to, ka mums uz katru veiksmīgu uzņēmumu ir divi tādi, kuriem varbūt nepārāk ir paveicies, tajā brīdī mums labo stāstu pret slikto stāstu attiecību būs viens pret divi, vai ne? Tas ir viens. Otrs ir tas, ka reizēm tas ir vienkārši informētības trūkums. Es vienmēr iesaku cilvēkiem padomājam, pameklējam informāciju, pirms varbūt kaut kā skaļi izteikt, jo es pats arī kā uzņēmējs, nu nekādu, es neredzu, kur valsts mums nospiež no nodokļi, kā es parasti saku saviem konsultējumiem, nodokļi tev un nodokļi man ir vieni tie paši nodokļi. Nav jau tā, ka tu būtu nodokļots vairāk, nekā es esmu nodokļot. Tātad mums reizēm ir tāds paradums, es nesaku visiem, bet reizēm mums ir paradums meklēt un pieķerties tieši sliktajiem, nevis labajiem. Un tad arī mūsu uzdevums nedaudz ar raidījumu ir parādīt to, ka var jau arī citāt. Pavisam īsi ir dzirdēts arī, ka Latvijā uzņēmējiem pietrūkstot ambīcijas. Ambīcijas būt un sasniegt un darīt daudz. Ko jūs redzat? Nu, Jānis tikai var atbildēt šitiem jautājumiem. šī ir tāda jautājuma. Nē, nu, ambīcija, es teiktu, ka man laikam gribētos vairāk to nosaukt par gribas spēku. Nu, tā kā ir nepieciešams gribēt. Ir jāgrib vairāk, un te nav runa par naudu. Ir jāgrib darīt labu. Īstenībā jau uzņēmējdarbība ir laba darīšana, vai ne? Un mēs mūsos vēl joprojām dzīvo kaut 90. Gadu palikušs viedoklis, vai ne, ka uzņēmējdarbība ir kaut kas slikts. Jā, ka tā ir kaut kā šmaukšanās. Jā, jā, tieši, man arī kad sāk, Marta, šito teica, ka man likās dīvaini, kad es tikai nevar normāli darbu dot, normāli godīgi nopelnīt naudu, man jāk kaut kas pārdot, man likās, tas ir tikai, tas nav tā. Nu jā, un es gribētu domāt, ka mums palēnām pamazām ir jāsāk tas viedoklis mainīt. Mums ir jāsāk, un tad jau arī tā griba parādīsies. Nu, protams, ja ir slikta asociācija ar uzņēmējdarbību, nu tad lielākā daļa no cilvēkiem teiks, ai, nu ko tad es varbūt, ka tieši šis raidījums arī parādīs to, ka mainās šī pozīcija. Marts, starp citu, kā bija viegli tie uzņēmumi devās rokās, lai parunāt par savu pieredzi? Jā, es domāju, ka tas bija diezgan viegli viņus piedabūt pie runāšanas. Tas nebija tik traki. Es domāju, ka šis raidījums vairāk bija arī no mūsu puses ar Jāni, bija kā misija, jo man likās, ka
ja būtu vairāk uzņēmumu Latvijā, mēs visi dzīvot labāk. Jā. Būtu vairāk darba vietu, būtu vairāk nodokļu, būtu labāk ceļi un viss. Un liekas, cilvēkiem vienkārši jāsāk tas darīt. Un tad, kad tu sāc darīt un veidot to savu uzņēmumu, tu saproti, cik tas ir radošs process un cik tas ir interesanti. Klupšana takmeņi jau būs, bet nu, tas protams, ir bez viņa mērķis nevar tālākai. Protams, arī neveiksmi ir darbības rezultāts. Nu, ko mēs ceram, ka šis raidījums tiešām iedvesmos daudz. Varbūt tas būs tas pēdējais piliens, kas bija nepieciešams, lai uzdrošinātos šo soli. Cerēsim. Tava darīšana jau no rītvakara, 19:30 LTV1 katru